Kādreiz viena no lielākajām Latvijas bankām, Kraibanka, tagad reģistrēta necilā biroju ēkā Ganībdambī. Maksāt nespējīgā banka aizvien izsola savu mantu un pagājušā nedēļā tika pārdotas tiesības atprasīt 15 miljonus eiro no bijušās bankas vadības. Vairākas tiesu instances piekrita, ka daļa no Kraibankai nodarītajiem zaudējumiem solidāri jāpiedzen no agrākajiem bankas valdes locekļiem. Tajā skaitā no bijušā bankas prezidenta, pašreizajā Saeimas deputāta Mārtiņa Bondara. Tāpēc viņa manta nonāca zem izsoles āmura. Piemēram, Bondaram bija jāšķiras no lauku īpašuma, automašīnas un medību ieročiem. Taču no agrākajiem bankas valdes locekļiem kopā izdevies iekasēt ap 100 tūkstošiem eiro, no gribētajiem 15 miljoniem. Protams, ka bija vērts, jo zaudējumi, kā jau jūs redzat, ir ļoti būtiski. Par šiem zaudējumiem ir personas jāsauc pie atbildības, tāda ir arī administrātori viens no uzdevumiem, izvērtēt, pret kurām personām ir prasības ceļamas. Ja nebūtu šī prasība, nebūtu arī šie 100 tūkstoši atgūtie, kā arī potenciāli izsolē iegūtā nauda. Lai maksāt nespēju varētu pabeigt, bankas administrators KPMG nolēma, ka kāds cits, ja grib, var turpināt naudu piedzīt. Tāpēc uz papīra 15 miljonus vērtas prasījuma tiesības izsolīja par gandrīz 130 tūkstošiem. Pirms manta tiek izsolīta, viņa tiek novērtēta, ārējais eksperts ir devis šo te vērtējumu, vadoties no tām iespējamībām, no pieejamās informācijas par pieejamiem vēl aktīviem, kas var būt šīm personām. Jā, tā kā jūs minējāt, tie varētu būt ienākumi no darba augsts, no pensijām. Ir bijis viens pretendents, kurš ir izteicis savu piedāvājumu. Uz doto brīdi darījums nav noslēdzies, naudas līdzekļi arī vēl nav samaksāti. KPMG pircēja vārdā nesauc, bet de facto zināms, ka turpmāk parādu no Bondara un citiem gatavs piedzīt Aleksejs Ovots. Viņš nodarbojas ar nekustamajiem īpašumiem Spānijā, 2017. Gadā kandidēja uz Jūrmalas domu no Saskaņas, bet pirms 10 un vairāk gadiem pārstāvēja Oļega Stepānova intereses Ventspils tranzīt biznesa uzņēmumos. Ventspilī Ovots darbojās vienā nometnē ar politiķa Bondara advokātu Mārtiņu Kvēpu, un šis fakts liek izvirzīt versiju, vai pats Bondars, izmantojot starpnieku, nav nopircis parādu pret sevi. Pilnīgi noteikti ne. Tas mums bija milzīgs pārsteigums. Gadījām visu kaut ko tikai šādu neparastu iznākumu. Bondara advokāts kategoriski noliedz, ka viņš vai klients būtu komunicējuši ar izsoles uzvarētāju Ovodu. Ventspils karu beigām mūsu attiecības pilnībā arī beidzās. Kad Aleksejs parādījās Latvijā 17. 18. Gads uz pašvaldību vēlēšanām, tad es mēģināju sasveicināties, bet Aleksejam nebija intereses ar mani vairs kontaktēties. Kvēps neslēp, ka apsvēroši iespēju paši izpirkt Bondara parādu pret banku, bet ne par šādu naudu. Lai arī izsoles sākuma cena ir krietni zemāka par parādu kopsumu, tā vienalga ir augstāka nekā no bijušās valdes varēs iekasēt, pārliecināts advokāts. Tur nav komerciālās loģikas pilnīgi nekādas. Tur ir citi mērķi, pilnīgi noteikti. Iespējams, ka tur varbūt arī interese kaut kādiem pavisam tumšiem, Krievijas. Es nevien citu nevar ienoties spēkiem nedaudz ieinvestēt kādu politiķu nopirkšanā, jo viņš tiek reāli sasietām vociņām nopirkts. Šādu prasījumu pārņemšanu tur ļoti daudz ko slikti var izdarīt, ja ir vēlēšanās tiem parādniekiem. Halo, vai Aleksejs Ovots? Kas zvanē? Žurnālists Matīs Sarnicāns no Latvijas televīzijas jums piezvanīja. Halo, žurnālists Matīs Sarnicāns no Latvijas televīzijas jums zvana. Man te ļoti slikta zona. Par Ovoda motīviem neko noskaidrot neizdodas. Viņš telefonu noliek un vairs neceļ, kā arī neatbild uz nosūtītajiem jautājumiem. Ja noliek malā versiju, ka Kraibankas parādnieki paši izpirkuši parādu par mazāku naudu, tad vēl viena versija ļauj izvirzīt Ovoda darbs Rietumbankā. Viņš pats norādījis, ka no 2011. Līdz 2014. Gadam esot bankā vadījis juridisko departamentu. Savukārt no Spānijas kompānija reģistra oficiālās avīzes izriet, ka Ovoda dibinātajā firmā Alfa Vista amatpersona ir vēl viens ilgadējs bijušais Rietumbankas darbinieks – Ilja Hagins. Jāatgādina, ka viens no Rietumbankas akcionāriem ir Arkādijs Suharenko, kurš vada arī ebreju draudžu un kopienu padomi, kurai nesen Saeima lēma piešķirt 40 miljonus eiro kompensāciju.
Par šo jautājumu atbildīgo Saeimas komisiju vada tieši deputāts Bondars. Rietumbanka īsā atbildē noraidīja jebkādu saistību ar izsoles uzvarētāju. Jūsu minētās personas Rietumbankā nestrādā jau vairākus gadus un tām nav ar banku nekādu attiecību. Bijušais Kraibankas prezidents Bondars pat nepieļauj, ka Rietumbankas akcionāram varētu būt kāda interese par šo izsoli. Tāpēc, ka es uzskatu, ka šie cilvēki, šis cilvēks, par ko jūs minējāt, ar kādu Suhorenko ar citu integritāti, nevis ar šādu, tad vismaz, ja tā kaut kas tāds būtu plānots, man būtu zināms, man par to nekas nav zināms. Deputāts nevēlas zīlēt, kā interesēs viņam nepazīstamais Ovods darbojas. Patreiz mēs ar jums nodarbojamies ar pilnīgām spekulācijām, un, protams, mēs varam dažādi spekulēt, ar ko vēl šis cilvēks ir dzīvē saticies un ar ko viņam varētu būt kopīgas intereses par šo te darījumu. Es to nedarīšu. Tas būtu bezatbildīgi no manas puses. Cik tad no bijušajiem Kraibankas valdes locekļiem vēl piedzīs, tas būs atkarīgs no izsoles uzvarētāja. Bet, lai izsole noslēgtos, vēl ir jāiemaksā nauda un nedrīkst būt šaubu par līdzekļu izcelsmi. Cik zināms de facto, par darījumu ziņots vairākām valsts iestādēm, to skaitā valsts drošības dienestam.